atbraucām diezgan lieliem robiem sastāvā uz šajien. Izvērtās bišķi nervozu spēli. Mūsu komanda tieši, man liekas, šozon, jāsāk domāt, vispār mēs koku esam vispār spēlējuši, mums bišķi tā grīti traucēja. Nu, nevarējām to spēli kaut kā dabūt. Un bet viņi tādi nervozi izvērtās. Nu, beigās, paldies Dievam, kaut kā nolauzām. Bet, nu, kopumā priecāties par kaut kādu ļoti izteiksmīgu labu spēli droši vien jau nevar. Nu, noteikti apsveicu Lielvārdes komandu ar uzvaru. Noteikti spēle pat pa sevīm bija diezgan līdzīga. Esam iesākuši priekš kuršiem jaunu sezonu. Esam novilkuši ļoti lielu svītru nost iepriekšējām 8 spēlēm un praktiski sākam jaunu 14 spēļu sezonu. Tā mēs arī praktiski arī gatavojamies, un, lai mums netraucē nekas galvās un koncentrējamies uz katru spēli kā uz īsu sezonas spēli. Ja, un par spēli kopumā sākumu varbūt pat kontrolējām ja, kaut kur līdz spēles vidum un nedaudz iemidzināja mūsu atgriešanās apakaļ rezultātā pie 6-6. Tas vienmēr ir ļoti bīstami, ja tu pie izlīdzināšanas atslābinies, ja, nu, tad ļoti bieži tev var pretinieks sodi. Ja, nu, tas šoreiz arī notika. Nu, mums ir tie pirmie periodi spēles sākuma pagaidām tādi, nezinu, neatstrādāt vai vienkārši kaut kāda mums tā ir jau hroniska problēma. Un, lai arī mēs runājām par to, ka mums visiem jābūt gataviem, nu, jaunajiem spēlētājiem mums bišķiņ ar to pieklabo problēmas. Būt gataviem spēlēt no pirmās minūtes pēdējai minūtei. Nu. Kamēr, kā saka, pāris reizes iekšā kādam labam neiedot, kamēr tā spēle neaizina. Diemžēl. Diezgan garš ceļojums bija siltajās zemēs un, es domāju, nedaudz Jā? Atpūsties. Un, tas tā humoram, bet tas, lai, protams, paliek pie manas un pie kluba vadības, kāpēc tas tā notika un pie visiem spēlētājiem. Jā. Esmu atgriezies, esmu gatavs, kurš atgriezt play-off zonā un ne tikai. Un tas ir mans mērķis un arī pie tā ļoti smagi strādājam. Protams, pēc tā lielā pārtraukuma nevar uzreiz tagad nedēļas laikā, divu nedēļu laikā tagad pateikt, ka mēs strādājam savādāk un uzreiz būs rezultāts. Es domāju, ka tas viss nāks pamazām. Strādājam pavisam savādāk, citā tempā, citā līmenī. Es domāju, ka uz nākamajām spēlēm tas rezultāts noteikti arī materializēsies ar punktiem tabulā. Arvin, tu runā par jaunu sezonu, saīsnā to sezonu, cik viegli vai sezonas gaitā no tādā vilcienā nevaršanā? Ja mēs sakam, ka mums ir jauna sezona, tad jau mēs tikko esam sākuši. Tas vilciens nekur vēl nav sācis kustēties, ir pirmā spēle nospēlēta ar Lielvārdi. Tā kā, lai psiholoģiski mums nespiest tā tabula virsū, tā kā mēs esam tabulā teikt ierakstījuši 0-1. Jā, tikai viena spēle, viens zaudējums, nevienu uzvaru. Lai mums tas viss nespiest psiholoģiski uz galvas virsū, tā kā mēs tagad ejam ar tādu tabulu.